māksla man ir pašsaprotama, jo kopš es sevi atceros, kopš 3 vai 4 gadiem man bija sakrautas kaudzē mākslas grāmatas, un diemžēl tās arī bija pirmās grāmatas, kas cieta no maniem flomasteriem un maniem zīmējumiem pa virsu mākslas darbiem. Un līdz ar to man nav tā nekad nācies atbildēt uz jautājumu, kādēļ es eju, teiksim, apskatīt kādu mākslas darbus, kādēļ es apmeklēju izstādi, kādēļ es lasu par mākslu, kādēļ es interesējos, jo šī interese man ir bijusi dabīga jau no bērnības. Es uzskatu, ka mēs barojam savu miesu par ēdienu, un mums ir arī gars, ko visi zina, ka mums ir dvēsele, kāda no katram tā filozofija, bet neviens īsti nenoliec to, ka mums ir dvēsele, un dvēsele arī ir jābaro. Tad nav īsti cita labāka veida, kā to izdarīt. Modernās mākslas muzejos tas piedzīvojums ir pilnīgi cits nekā citos muzejos. Man personīgi pašai, protams, ir ļoti, ļoti mīļš manierisms un ziemeļu renesanse. Man ārkārtīgi patīk šie darbi, un es esmu absolūti klasikas piekritēja, bet es atzīšos, esmu bijusi Stokholmā modernās mākslas muzejā šķiet jau 4 reizes. Un arī MoMA, un tas piedzīvojums ir nedaudz citādāks. Tur ir tā kā gan tie darbi ir tādi tā kā drosmīgāki, formas ir dažādākas, atļaušanās ir lielāka. Līdz ar to arī skatītājs, es redzu, tā kā atbrīvojas un atļaujas paust emocijas, atļaujas nakt tuvāk, atļaujas uzvesties brīvāk. Jā, līdz ar to mākslas darbs veiksmīgāk iedarbojas gan uz prātu, gan uz sirdi. Man šeit modernās mākslas muzejs ir tik laba vieta, kur apvienojas muzejas vērtības, mūslaiku kultūra, atļaušanās drosme, mūsdienu sabiedrība, bērni galu galā. Redzi, es neesmu nekāda arhitekta, es nesaprotu, vai RTU ēka ir piemērota, nu, teiksim, tādā tehniskā ziņā, bet tīri emocionāli tā sajūta man ir laba, jo vieta ir centrs. Jā, nav nekur tālu jābrauc, jādodas un jāmeklē, nav jāapmaldās, lai atrast modernās mākslas muzeju. Kāpēc ne? Man galvenais, lai ir. Man gribētos drīzāk cilvēkiem novēlēt, lai mēs sākam ar to, ka māksla mums ir svarīga, un nonākam pie tā, ka māksla mums ir pašsaprotama. Un mums nav vairs jāuzdod jautājumu un jāatbild uz to, kādēļ tas tā ir, jo es to redzu kā tādu vienotu procesu, jo mēs, teiksim, savās ikdienas lietās, savos ikdienas darbos un gaitās, mēs tā kā plešamies plašumā, mēs iegūstam draugus, mēs apciemojam radus, mēs iegūstam jaunas darba vietas paaugstinājumus un tā plešam savas rokas uz visām pusēm. Lai aptvert pēc iespējas vairāk, tad saikne ar mākslu un mākslas iepazīšana man vairāk asociēs ar tādu kustību dziļumā un tādu kustību vertikāli. Mākslā meklēt dziļumu sevī, mākslā iepazīt sevi, mākslā iepazīt pasauli, caur mākslu iepazīt un saprast dažādus laikus, dažādas domāšanas, dažādas izpratnes veidus. Mākslā patiesībā kļūt tādam piepildītākam.